tad bija cits mērķis, cits uzdevums, cits sapņi, cits noskaņojums, pavisam cits. Man asociācija, nu kā man bija cik 6-5 gadi, es atceros garšīgās dasmaizītes un teiku, ko devu. Tu bija 6 gadi. Man bija 6 gadi, jā. Jā, tu es atceros. Šeit vairākas nakts pavadīju. Viss trakākā bija pirmā nakts. Tālāk jau bija vieglāk, tā jau tu viss barikādes. Tad jau, ka bija jau it kā jau sarast, tad es atvedu dēlu parādīt, kā tie ir. Bet nu reka atmiņā ir palicis. Ir, saku, dasmaizītes bija garšīgs. Man liekas, tad cilvēki bija pat pozitīvāki nekā tagad. Tas, ko es atceros, ka visus bija kaut kas, kas visus vienoja vairāk. Tagad tas tā kā kaut kā drusku ir pazudis. Es biju arī pasniedzēju, un tad pēc visiem šiem barikāžu notikumiem, protams, mums stundas nebija, un mani vēl saglabājušās, kad es liku meiteniem uzrakstītos iespaidus, jo viena rakstīja, kur viņa bijusi, tā tad tur pie televīzijas to un otrs, te, tā kā man visi tie ir saglabāti vēl, vai ne? Tā kā, nu, mums katram kaut kas tāds ir. Es strādāju slimnīcā, anestezologs, un mēs bijām vakarā visi sanācām, bijām darbā, kas sagādīja jau pirmos ievainotos, un es biju, es un mani māsiņi devām asins Gvido zvaigznēm, tiešām tūlīt zālē no mums ņēma, un tūlīt parastā nenotiek, ja? Un tas ar to, un tā liekas, es tomēr arī savu asins pārnestā nozīmē esmu devusi. Jo vairāk mēs staigājam, jo vairāk atceramies, jo vairāk mazbērniem un bērniem runājam par to, jo tās atmiņas ir nu, tāds pašlepnums. Es sevi šajās dienās ar to pat nākot no brīvības pieminekļa, skatoties uz to izgaismu un tās pašlepnums bērniem. Tā kad, lai izdodās arī turpmāk tā.